Limbažu novada Viļķenes pagasta iedzīvotāji ar aizrautību skatās Latvijas televīzijā seriāla Sisi otro sezonu, jo vairākās filmas sērijās ir redzama meitene no Viļķenes, Lotte. Mazās aktrises mamma atzīst, ka filmēšanās pieredze bija neaizmirstams piedzīvojums. Protams, bija dažādi izaicinājumi. Laika menedžments arī pielāgošanās meitas filmēšanas dienām, bet ja šāds piedāvājums būtu vēlreiz, viņa un Lotte piekristu nedomādams. Turpina Miks Kuncevičs. Sagadīja filmu vecmāmu. Nespēju pilnu. Gandrīz 5 gadus vecā Lotte kopā ar mammu laukmājās Viļķenē telefonā skatās uz fotogrāfijām un video no vēsturiskā seriāla Sisi 2 filmēšanas momentiem. Meitene filmā spēlē Austrijas imperatoru pār Elizabetes jeb Sisi un Franču Jozefu 1. Meitiņu Žizeli. Mēs aizbraucām uz provēm, bija nozīmīgs faktors tas, ka viņa tiešām bija ļoti, ļoti pēc sejas līdzīga tai aktrisei Dominikai Devenportei, kas attēlos Sisi lomu. Un viņa arī bija droša, mums bija tikšanās atsevišķi ar filmas māmu un filmas tēti. Viņa aizgāja kopā uz parku, kopā tur paspēlējās un tad mūs apstiprināja. Lotes māma pārsteidz, ka filmēšanas procesā ikdiena bija iesaistīta vairāk kā 50 darbinieki. Piemēram, Rīgas kinostudijā bija puisis, kurš tikai iededz un nodzēs sveces. Man likās, visam jābūt tā teikt, detaļās, atstrādātam, precīzam, katru reizi visam vienam un tam pašam. Vēl viens pildes brīdis bija, kad Lotes mamma iepazinās ar Lotes dublieri. Bērši man saka, mammu, kur vēl viena tāda pati meitenīte kā es domāju, nevar būt, postos tiešām. Un tad es prasīju tajā filmēšanas komandai, kas tā ir pa meitenīti? Viņa saka, tā ir Lotes dubliere. Es saku, ko viņa darīs? Viņa saka, ja viņa piekūst, vai viņa vairs negrib vai nevar, jo tas process ir ilgs, tur ir vairākas stundas. Lielākais izaicinājums vecākiem bija saplānot grafiku, lai spētu tikt uz visām filmēšanas epizodēm, kuras notika gan Rundālspilī, gan Lietuvā. Kopumā Lotte ir nofilmējusies 7 sērijās. Mazā aktris ātri ietās un prata sadraudzēties ar filmēšanas komandu. Viņam zina vārdus. Pat tādiem ļoti sarežģītiem, un viņi sadraudzējās arī ar meiteni, kas tēloja tādu pieņemto meitenīti, Mariju. Viņa pīsto nomira Ome? Nē, tas bija filmā, ka viņai nomira mamma, nevis Ome. Pīsto? Filmā jā, dzīvē nē. Mamma piebilst, ka Lotes turpmākā aktrisa karjera būs atkarīga no viņas pašas. Varbūt šis bija pēdējais kinoprojekts, varbūt nē. Tur bija vislabāk tās kurbas, vislabāk tā kleita un tā... Neceras, kad bija tas tur mans draugs. Zirdziņš arī, ja? Ja mums piedāvātu, piemēram, vēlreiz filmēties, es domāju, ka ņemot vērā to pieredzi, kas mums jau ir, tad es droši nedomāju teikt, ka jā. Miks Kuncevičs, Latvijas televīzija.